Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko uzrakstījis Jānis 20. Nodaļā. Šīs nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi, baidīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū sacīja: "Miers jums." To sacījis viņš rādīja tiem savas rokas un sānus. Mācekļi, ieraudzījuši kungu, kļuva līksmi. Jēzus viņiem atkal sacīja: "Miers jums! Kā tēvs man ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu." To pateicis, viņš uzpūta dvašu un tiem sacīja: "Saņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti, kam paturēsiet, tiem paliks." Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētību uz Tavu vārdu patiesībā, kas bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Iespējams, daži no jums pamanīja, ka lielā piekdienā un lieldienās, kad tika pieminēta Jēzus nāve un svinēta viņa augšām celšanās, es nebiju baznīcā klāt. Līdzīgi kā māceklis Toms, ar kuru arī vēl daudzos citos aspektos dzīvē izjūtu zinām dvēseles radniecību. Es svētku laiku noslimoju, un ja tā padomā, varbūt arī Toms varēja būt slims, kad pārējie mācekļi piedzīvoja Jēzus parādīšanos, bet Toma klāt tur nebija. Kādreiz cilvēks ir tik slims, ka nevar būt tur, kur viņam jābūt, bet kādreiz arī ir otrādi. Slimīgums izpaužās tieši tajā, ka cilvēks domā, ka viņam jābūt ir klāt visā un visur un vienmēr. Vai nu kā būt ar tām slimībām, viens, ko manu, ir tas, ka joprojām iekšēji gaidu lieldienas, kuras it kā vēl priekš manas nebūtu atnākušas. Bet otrs, ko manu, ir, ka ir vērojama zinām nobīde tajā, par ko domāju un arī ko saku. Tā, piemēram, pagājušā sestdienā joprojām runāja par lielo piekdienu, bet šodien nekādi netiek nost no jau pagājušajā svētdienā pārunātā teksta no Jāņa evaņģēlī. Par to, kas notika lieldienu nedēļas pirmās dienas vakarā, un arī pēc nedēļas, kad Toms jau bija klāt, izveseļojies vai sadūšojies vai uzdrīkstējies vai izbēdājies vai arī vienkārši nonācis pie kādas slēdziena un secinājuma, ka pats vēlas Jēzu redzēt, nevis paļauties uz pārējo atstāstiem. Jo ticība nav kāda citu iepriekš jau vietota lieta, kāds otrs uzlējums vai atgrabojums. Tā vai nu ir vai nav mūsu katra atrasta, pieredzēta, satvērta, autentiska pieredze. Bet ne par Tomu šodien, bet par to neparasto aprakstu šajā Jāņa evaņģēlijas stāstā, ka augšām celtais Jēzus saviem draugiem uzpūta dvašu un teica: "Saņemiet svēto garu." Vispirms gan neskaidrs ir jautājums, kāpēc Jēzus, kā evaņģēlija vēstīja, 40 dienas vēl pavadīja šajā realitātē, tiekoties ar saviem draugiem un draudzenēm. Vai tad augšām celšanās varenību un spilgtumu vairāk neuzsvērtu kāda pēkšņa pārdabiska varas izpausme, nu tāda, ka visi to redz un piedzīvo, nu labi, ne visi, bet vismaz Jēzum tie tuvākie, un tad tas uz visiem laikiem iegravējās apziņā. Un Jēzus tūdaļ dodas pie tēva, negaidās 40 dienas. Nē, tā nenotiek, Jēzus 40 dienas paliek šeit, un varam jautāt, kāpēc, vai viņam bija kādas nenokārtotas lietas palikušas. Tā tiešām būtu tā dērta opcija, ka pēc nomiršanas mums vēl tiktu iedots mazliet vairāk kā mēnesis, lai savilkt kopā gals, sakārtot lietas, izlīgt ar tiem, ar kuriem nepaguvām vai negribējām, un tad, kad viss piepildīts, tad gatavs dotos tālāk. Pie tam pats cipars 40 uzjundīja neskaidrs sajūtu, jo reiz Jēzus dzīvē jau bija vienas 40 dienas,
kurās viņš devās tuksnesī, un no šīm 40 dienām arī cēlies tas, ko mēs saucam par gavēņu laiku. Lai kas tas būtu mums, Jēzum, tas noteikti nebija grēka nožēles laiks, saistīts ar kādiem pašpārmetumiem. Bet tās 40 dienas Jēzum bija vairāk kā tāds treniņš, lai viņa dzīve, iekšējā stāja, izjūta, saskaņotos ar to mērķi, kas tad turpmāk vienmēr izgaismoja viņa personību ar mērķi, kas ir Dieva valstība, ko viņš sudināja. Viņš atteicās un trenēja sevi, lai būtu gatavs tam pavērsienam un apvērsumam, kas viņu gaidīja dzīvē. Un to atceroties rodās jautājums, vai šīs 40 dienas pēc vildienām arī nav kas līdzīgs, kurā viņš gatavojas kādam vēl lielākam uzdevumam un apvērsumam. Patiesi šo dienu laikā Jēzus gatavojas uz kaut ko absolūti abrīnojamu, un mēs varam viņam sekot, ja vien to spējam un gribam. Jo tieši laiks pēc vildienām sāk ieskicēt lielo pārmaiņu un mērķi, ko Kristu var sasniegt šī pasaule. Un manuprāt, šo pārmaiņu simbolizē brīdis, kad Jēzus saviem mācekļiem uzpūš dvašu un saka, saņemiet svēto garu. Paradoksālā kārtā viens gabēns ir pirms vildienām, bet kāds cits treniņš pēc vildienām, lai mūsu individuālā un kolektīvā esība tiktu saskaņota ar to mērķi, kas atklājas augšām celtajā Kristu. Kaut kādā ziņā tas ir vēl svētāks laiks, kuram ir mūs jākatapultē pretī tām pārmaiņām, kas grib mūsos notikt. Un manuprāt, šī lieldienu gavēņu jēga atrodam vārdos, kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti, kam paturēsiet, tiem paliks. Un šajos vārdos ir ietvērta visa augšām celšanās jēga, nozīme un mērķis. Jo tikai šāds grēku piedošanas gars varēs mainīt cilvēku un pasauli un nonākt saskaņā ar Dieva nodomu. Šī gara nodošana, šī gara atstāšana saviem mācekļiem bija Jēzus parādīšanās jēga, šo 40 dienu jēga. Jo viņa fiziskā klātbūtne bija nepieciešama tikai par tik par cik cilvēki spēja viņu saskatīt ar sirds acīm. Un kad mēs atveramies šim grēku piedošanas garam, mēs kļūstam arvien brīvāki, arvien mazāk mums ir nepieciešama kādu fiziski pierādījumi, un mēs varam ļauties tam kailajam mīlestības tiešumam pieredzēt nevairs tikai ķermeņu, bet siržu sastapšanos. Cits starpā Jēzus saviem draugiem un draudzenēm neparādās nemaz tik daudz, kā sākumā šķiet. Saskaņā ar evaņģēliju liecībām tās varētu būt bijušas tikai 4 reizes. Pirmo reizi Marijai Magdalēnai pie kapa, tad tajā pašā dienā Jeruzalemē, par ko vēstīja pagājušās un arī šīs svētdienas evaņģēliju teksts, Trešo reizi Jēzus parādās diviem mācekļiem ceļā uz Emavu un visbeidzot Galilejā pie Tiberijas jūras, kur Jēzus palīdz tiem noķert daudz zivis, ēd kopā ar tiem un sniedz vēl pēdējos norādījumus. Mazāk nekā varētu gaidīt. Šķiet tikai tik, cik nepieciešams. 4 īsas sastapšanās epizodes. Nevis stundām un dienām garas apspriedes par to, ko un kā tagad kopīgi darīsim. Un Jēzus neparādās kā tāds, kurš te gatavotos palikt ilgāku laiku. Viņš te ir tikai pagaidām, un viss tās parādīšanās ir tāds gaistošs un pārējošs. Šķiet tām ir kāds augstāks mērķis, kas jāpiepild pēc iespējas īsā laikā. Bet tagad par to dvašas uzpūšanu. Notikums ar to dvašas uzpūšanu, man vienmēr licies tāds mazliet īpatnējs. Nu, kā gan tas ir tā iedomājams, ka kāds pūš mums virsū? Nu, vispār nepatīkam. Nu, vai kaut kas līdzīgs norisē, kad kāds tiek mākslīgi elpināts? Bet varbūt
kad kāds tiek noskūpstīts. Tomēr mums jāatcerās, ka Jēzus fiziskais ķermenis vairs nav īsti tāds pats, kāds tas bija viņa pirmsnāves dzīvē. Vai arī tas ir pilnīgi reāls un trīsdimensionāls? Vai arī Jēzus aicina Tomu likt pirkstu savās nagvu brūcēs un roku savos sānos? Vai arī Jēzus apēd zivi mācekļu priekšā? Vai arī Jēzus nav ne rēks, ne spoks? Ar viņu daudz, kas ir kļuvis citādāks nekā iepriekš. Viņš acīm redzam iet cauri sienām, spēj parādīties un pazust, ļauj saviem mācekļiem sevi sastapt dažādās vietās gan rīz vienlaikus, parādās ne no kurienes un tāpat arī pazūd. Mūsu kristīgā tradīcija šo viņa ķermeni uzmanīgi sauc par augšām celto ķermeni. Tas noteikti ir fizisks, taču daudz, ir grūti atrast vārdu vai to izteikt, tā kā daudz smalkāks. Piemērots citam esamības līmenim, citam mājoklim tēva namā. Un tātad arī, kad mēs iztēlamies, ka Jēzus uzpūš mācekļiem savu dvašu, mums drīzāk jāpieņem, ka mācekļi piedzīvoja ko tādu, kuru pēc tam viņi aprakstīja šādā veidā. Un mēs kādreiz arī lietojam tādus izteikumus, kā no viņa staroja gaišums, no viņa pilnīgi staroja mīlestība, izpratne. Vai arī es jutu viņā tādu vilkmi, tādu aizrautību, kā arī mani tā paņēma līdzi. Vai arī no viņa dvesa tāds miers, ka arī es kļuvu mierīgs un paskatījos uz visu citādākām acīm. Tie ir tādi savīdzinājumi un tēvi, ar kuriem mēs gribam pateikt, ka ir kaut kas netverams, ko mēs viens otram nododam. Ka mums pat nevajag pieskarties viens otram, lai apmainītos ar to, kas ir mūsu iekšpusē, mūsu garā. No Jēzus dveš, staro, iziet kas tāds, ka tev rodas sajūta un pārliecība, ka esi tā apdvests, piepildīts, noskūpstīts. Un Jēzus tūdaļ skaidri pasaka, kas tas ir. Nevis kāda vispārēja jauka izjūta, bet gan Dieva gars. Un vai nebūtu nekāda pārpratuma ar šo mūsdienu cilvēkam, varbūt svešādo vārdu, Jēzus saka, tas ir grēku piedošanas gars. Tas ir, ko, no kā nāk izlīgums, dziedināšana, atbrīvošana, glābšana. Tas ir gars, kas dāvā grēka samazgojumu neaptumšotas mūžīgas dzīves. Un cik gan precīzi šis Jēzus novēlējums, šis uzdevums, šis piekodinājums sasaucas ar Jēzus sacīto saviem mācekļiem Mateja evaņģēlijā, kad viņš saka, patiesi, ko vien jūs virs zemes siesiet, tas būs siets arī debesīs. Un ko vien jūs virs zemes atraisīsiet, tas būs atraisīts arī debesīs. Un šie vārdi par sasiešanu un atraisīšanu iegūst dziļāku jēgu, kad atceramies mazliet tā kā no Ziemassvētkiem, nu kā tad Jēzus ierodas šajā pasaulē un kā viņš no tās aiziet. Mēs zinām, ka savu dzīvi Jēzus sāk autiņos tīc. Un mēs jau daudzkārt aizgājušo Ziemassvētkos par to runājām, ka tie nav tikai kādi nevainīgi autiņi, bet gan saites, kurās tā laika cilvēki vēl neizprazdam cilvēku ķermeņa attīstību cieši satin jaundzimušos bērnus. Jo domāju tādā veidā nostiprināt un savākt kopā vēl nekoordinēto un mīksto ķermenīti, cilvēki domāja, ka nenosaitējot mazo bērnu, tā ķermenis var nepareiz attīstīties, tā teikt, izveidoties par diez zin ko, pieņemt visdažādākās formas, un vai arī Jēzus neizveidotos par diez zin ko, arī viņu steidzīgi sasaitēja. Cits starpā to mēs kādreiz mēģinam ar Jēzu darīt vēl šobaldien, cenšoties viņa ceļu, nozīmi, jēgu, būtību, ievirzīt sev vērtos un pieņemamos veidos,
baidoties no tā, ka viņš var izrādīties citādāks, nekā mēs viņu iedomājamies. Droši paliek nedroši, tāpēc viņu cenšamies piemērot sev, pieradināt, nosaitēt, lai tikai viņš mums neizrādītos pārāk traucējošs un svešāds. Taču tas nav iespējams, jo Jēzu nevar nosaitēt un ievirzīt mums ērtās gultnēs, jo viņš ir ne tikai citādāks, nekā mēs domājam, bet citādāks par to, ko mēs vispār spējam par viņu iedomāties. Jēzus saites viņa dzīves sākumā mums atgādina par tām saitēm un mezgliem, ar kuriem sasieti un samezgloti mēs katrs ienākam šajā pasaulē, nesdam sevī iepriekšējo paaudžu samezglojumus, kas tik bieži traucē brīvi plūst Dieva svētībai un žēlastībai mūsu dzīvēs. Mēs neviens nepiedzimstam brīvi no tā, kas pagātnē ir noticis tajā sistēmā, kas ir mūsu dzimta, mūsu ģimenes sistēma. Un šī sistēma līdzīgi tāpat kā cita sistēma, draudze, kā to norāda apustuls Pāvils, sastāv nevis no savstarpēji autonomiem elementiem, kur mēs būtu tā kā tāds komēts, kas lidojam katrs pa sevi. Bet mēs esam kā viens organisms. Ģimenes sistēma, dzimta ir viens organisms, kurā katrs atrodās savstarpējā ietekmē, mijiedarbībā. Tur kaut kas visu laiku plūst no viena uz otru, apzināt vai neapzināt. Ja viens loceklis cieš, visi pārējie cieš līdz, ja viens priecājas, visi pārējie priecājas līdz. Tas ir tas, ko šodien ir atklājusi modernā psiholoģija, bet to aprakst jau jaunā derība, tikai savā veidā. Šī sistēma, ģimenes sistēma, dzimta ir kā tāds smalks kanālu tīklojums daudzu paaudžu starpā, kurš pie visiem mums kaut kur ir aizsērējis, kaut kur nobloķējies, kaut kur samezgojies tā, ka cauri paaudzēm plūstošās svētības netiek tam visam cauri. Jēzus saites dzīves sākumā mums atgādina, kādas patiesībā cieši grēku nosaitētas mūmijas mēs ienākam šajā pasaulē un dzīvojam nereti tik nespējīgas un tālas no tiem mūsu dzīves uzdevumiem un Dieva aicinājumiem dzīves, kuras atklātos, ja vien mēs ļautu šiem mezgliem atraisīties un tām saitēm jukt laukā un kļūt kustīgiem, dzīvīgiem, svētību nesošiem un šai svētībai plūst caur sevi citos cilvēkos, ļaujošiem cilvēkiem. To jo īpaši mums atgādina lieldienu laiks, kurā arī mēs bieži to tā sakam un arī dziedam dziesmās, ka Jēzus ir sarāvis nāvis saitas, nāvis valgus, važas. Un atkal, tā nav tikai kāda abstrakta līdzība, bet gan realitāte, jo tolaik, kad cilvēks nomira, viņu tūdaļ sasaitēja stingrās saitēs, iebalzamēja, un tā nu viņš savā kapā guvēja kā tāda cieši sasaitēta mūmija. Kā zinām ar Jēzu, tas līdz galam neizdevās. Taču Jāzebis no Arimatejas jau bija paspējis viņu satīt smalkā vīna audekvā. Bet kad šo sasaistīšanas procesu trešās dienas rītā gribēja turpināt, atklājās, ka Jēzus ir pazudis. Pie tam šīs pirmās pagaidu saites atstājas mētājumies kapā. Nāves saites bija sarautas. Pie tam es domāju, ka pirmie kristieši, kuriem fiziskā nāve un miršana bija daudz organiskāka cilvēka esības daļa nekā mums, kur esam apsēsti ar matēriju un materiāliskā domāšanā sasiet, un kuriem fiziskā nāve šķiet briesmīgākais, kas var būt vislielākā katastrofa, no kuras baidīties un kuru labāk nepieminēt un pat noliegt ir katra cilvēka svēts uzdevums, tā laika cilvēki, Jēzus uzvar par nāvi, attiecināja ne tikai uz fizisko nāvi, bet gan arī uz to nāvu un sastingumu, ko izraisa tas, ko vecā derība dēvē par grēku un vāstu, cilvēku un paaudžu starpā, kas nenodots Dievam neapzināts, automātiski pārnesas nākamajā paaudzē un neļauj brīvi plūstai iedzimtajai svētībai, tai mīlestībai,
tam visu atjaunojošajam, izvīdzinošajam, dziedinošajam spēkam, no kā mēs esam radīti. Tas kaps, no kā Jēzus mūs ceļ, ir varbūt nevis tik daudz pēc nāves, bet pirms nāves. Un ja mēs to neapzināmies, un ja mēs neļaujam mūsu dzīves pamirušajā un aizprostotajā daļā ienākt augšām celtā garam, tad var gadīties patiešām tā, ka nomirstam. Un re, atkal esam tajās pašās saitēs, kurās mūs ietin piedzimstot. Nekas nav mainījies. Kā sasiet sākām, tā sasiet beidzām. Lieldienu vēsts ir, ka tomēr pastāv kāda alternatīva, ka varam kļūt brīvi no šīm saitēm. Grēks, samazgojumi, dažādas saites, cauri daudzām paudzēm nosien mūsu dvēseles asinsvadus, mūsu dvēseles elpošanas ceļus, tie aizsērē, tajos iemetās trombi, un tad mēs brīnamies, kāpēc savās dzīvēs jūtamies kā aizņaugt, nevarīgi, pamiruši, sapīti visādos musturos un sapiņķerējumos, kas atkal un atkal samuģina mūsu dzīves tā, ka mēs paši vairs nesaprotam, ko ar to visu darīt un kā no tā visu tikt valkā. Un neviens nevar arī no tā izvairīties, jo neviens bērns nepiedzimst brīvs no tā. Šie aizprosti un trombi un mezgli visbiežāk ir iedzimti. Pirmais mūsdienās to pamanīja kāds angļu ārsts pirms, nu jau daudziem gadu desmitiem, kad viņš darbojās kādā anglikāņu misijā un sastapa savā praksē pacientus, kuri cieta no neizskaidrojamām depresijām, mocījās pašnāvības domām, tika piemeklēti no visādām psihosomatiskām kaitēm. Un neatrada šiem traucējumiem nekādas izskaidrojumas, ieskatoties viņu biogrāfijās, ārsts pievērsās plašākai viņu ģimenes sistēmai un dzimtai, 3-4 paaudžu griezumā. Jo viņš intuitīvi sekoja vecās derības norādēja, ka ļaunais un tumšais darbojās cilvēkā 3 vai 4 paaudžu garumā. Un tad tur gan viņš uzdūrās plaisām un samazgojumiem, kas acīm redzam visu to sistēmu ietekmēja. Viņš atklāja tur savu pacientu dzimtās cilvēkus, kuri savā dzimtā bija izstumti un izslēgti, melnās avis, cilvēks, par kuriem nerunāja, kurus nepieminēja, kuri bija tabū, kuriem tā dzimta nebija piedevusi, kuras pārējie bija ierakstījuši melnajā sarakstā, vai piesituši krustā, vai aprakuši, viņu dzīvēm priekšā novēluši akmeņus. Un tam bija dažādi iemesli. Tie bija cilvēki, kuriem bija bijuši ārpus valdības attiecības, vai viņi bija izdarījuši pašnāvības, vai iesaistīti vardarbībās, un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Citu acīs viņi bija kā tāds pārpratums, kā tādi izstumtie, kā tādi novādētie. Daudz no viņiem nebija arī kristīgi izvadīti. Un šim ārstam radās iespaids, ka šīs no apziņas izstumtās un nepiedotās tēmas ir nevisi veiksmīgi nostumtas malā un palikušas pagātnē, bet gan kā dzīves turpina ietekmēt visu dzīvi šodien. Un tā kā šis ārsts bija anglikāns, kā es teicu, viņš atcerējās, ka viņa tradīcijā pastāv tās dvēseļu meses, kurās aizlūdz par mirušajiem, un viņš kopā ar kādu savu draugu un priesteri šiem pacientiem kopā sāk noturēt svētā vakarēdienu dievkalpojumus un aizlūgt par šiem mirušajiem cilvēkiem, par šo visu nepiedoto, samazgoto, un rezultāti bija pārsteidzoši. Daudz, kas sastindzis un pamiris, viņu pacientu dzīvēs sāk izkustēties, bet tam ne tikai šos dievkalpojumus apmeklējošo cilvēku dzīvēs, bet arī viņu radiniekos, proti visā tajā viņu ģimeņu sistēmā un dzimtā. Mezgli sāka raisīties vaļā, konflikti beidzot izkustēties no nāves punkta, visa sistēma sāka sakārtoties un mīlestība lausties cauri trombiem, mezgliem un aizsērējumiem. Kad augšām celtais Jēzus uzpūta saviem mācekļiem dvašu un tiem sacīja, saņemiet svēto garu, kam jūs grēkus piedosiet, tiem tiks piedoti, un kam paturēsiet, tiem paliks. Kad Jēzus to darīja, tad viņš iepūta un joprojām pūš mūsu katra šajā lielajā daudzu paaudžu attiecību sistēmā
piedošanas garu un svētību. Īstenībā viņš iepūta mūsos to, kas vienmēr mūsos ir bijis. Iedzimtā svētība, iedzimtā piedošana, iedzimtais Dieva gars, kas apslēpts un aizprostots. Jēzus mūs apliecina, ka esam Dieva bērni. Un tas nozīmē, ka mūs veido ne tikai cilvēciskie samazglojumi, nepiedošanas, posti, kas atkal un atkal sapiņķerē mūsu dzīves, bet arī un jo īpaši šis Jēzus dvestais gars, kas kā svaiga ūdens plūsma valžās cauri visiem aizprostiem, aizsērējumiem, sabiezējumiem un mezgliem mūsu dzīves un pagātnes kanālu sistēmā. Taču Jēzus nesaka, saņemiet svēto garu, viss ir piedots, viss ir tīrs un brīvs. Nē, viņš saka, kam jūs piedosiet, tiem tiks piedots. Bet kam jūs paturēsiet, tiem paliks. Mēs nevaram paši ar savu gribu un apņemšanos dziedināt savas dzīves un to visu lielu attiecību sistēmu. Jo vecāk mēs kļūstam, jo labāk to redzam. Mums vēl nav kā Jēzum tik daudz gara, ka atliek tikai uzpūst un viss sakustās, viss atdzīvojas. Tas, ko mēs varam, ir apzināties un saprast, kas ir jāpiedod, kur ir jāpiedod. Apzināties un saprast, kur ir tie samazglojumi, tie trombi, kas neļauj svētībai plūst. Kas ir tie cilvēki, attiecības, tās traumas, tie destruktīvie gēni, lai dzīvība izkustētos, lai svētība plūst. Mums ir jāatrod šie aizprostojumi, šie sasaitējumi, šie trombi, šie mezgli. Tas ir jādara mums. Mums ir jāizvēlas piedot un atraisīt. Mums ir tam visam jāpasaka tikai viens īs un maziņš jā. Un tajā brīdī viss sakustās. Jēzus dvestais gars izsūcas, izvaužas cauri un skat, pēc kāda laika mezgla vairs nav. Aizprosts aiznests, tromps izšķīdinājies. Dzīve ir augšām cēlusies. Āmen.